Iespējams, tavam priekšniekam vairs nepatīk laika un share konkursiņi. Čau, es esmu Paula no Top Media, un šīs ir īsās digitālā mārketinga ziņas. Īsās ziņas! Vai Zoom jāsāk satraukties? Apple sola savu video saziņas rīku FaceTime padarīt pieejamu visām interneta pārlūkprogrammām. Tas nozīmē, ka pavisam drīz ar FaceTime varēs sazvanīties arī Windows datoru un Android viedierīču lietotāji. Apple piedāvās arī iespēju plānot nākotnes zvanus un ielūgt to dalībniekus. Lielbritānijā veiktā uzņēmuma vadītāju aptaujā noskaidrots, vairāk kā 65% vadītāji uzskata, ka uzņēmuma mārketinga speciālisti pārāk daudz fokusējas uz mērķiem, kam nav reālas saistības ar biznesa rezultātiem. 2/3 CEO atklāja, ka ir noguruši klausīties par sasniegtajiem laikiem, šēriem un retvītiem. Bet tā vietā labprāt dzirdētu, cik naudas kontā ienesis kārtējais uzņēmuma Facebook posts. Ups! Mērķēt reklāmas mobilo ierīču lietotājiem nākotnē kļūs vēl sarežģītāk. No nākamā gada arī Android lietotājiem būs iespēja atteikties aplikāciju izstrādātājiem nodot savu unikālo ID, kas palīdz personalizēt reklāmu saturu. Tiesa, Google pagaidām neiet tik tālu kā Apple, kas iPhone lietotājs jau šobrīd no reklāmu personalizēšanas atslēdz automātiski. Un noslēgumā varētu šķist, ka līdz ar pandēmijas beigšanos mēs visi rausimies atgriezties reālajā dzīvē, un virtuālie pasākumi vairs nebūs aktuāli. Tomēr LinkedIn veiktā pētījuma rezultāti liecina, ka gandrīz puse no biznesa auditorijām domāto pasākumu joprojām notiks virtuāli. Kā galvenie iemesli šādam lēmumam tika minēti mazākas izmaksas un globālas auditorijas piesaistes. Un arī mēs nākamreiz tiksimies tepat internetā. Taču, lai nepalaistu garām nākamo ziņu izlaidumu, piesako Top Media YouTube vai Facebook. Tiekamies nākamreiz!